Labdien, NRTV skatītāji! Sadarbībā ar Bāru Koko Loko šodien tiekamies ar Eirovizijas dziesmu pārstāvjiem. Un šodien ar mani runās duets Dāvids Kalandijs un Dināra Rudan. Dāvid, Dināra, jūs Eiroviziju pārstāvat ar dziesmu Fool in Love. Fool in Love. Par ko ir dziesma Fool in Love? Kā vietma ar pamilstību. Par ko vēl? Par to, ka cilvēki satika viens otru un nevar dzīvot bez atskatieniem, ja? Mm-hmm. Kaut kā tā. Nu, kā vienam ar katrs saprot pa savam. Nu, jā. Katrs jūt pa savam. Visnībā, jā, ar dziesmām tā ir. Katram vajag saprast, kā viņš jūt viņu. Jūs arī šogad esat viens otru satikuši, jo tu pagājušo gadu uzstājies kopā ar Samantu. Jā, tieši tā. Tu esi nomainījis savu skatuves biedru. Kāpēc tā? Nu, jā, tāpēc, ka man patīk sievietes. Katru gadu vajag jaunu. Nē, es jokoju. Izgriežu tora. Nē, es jokoju. Īstenībā šogad Samanta ir arī cita dziesma, un viņa pateica, ka ir grūti viņai dziedāt abas dziesmas kā pagājušajā gadu, un tāpēc viņa pateica, labāk dziedās pašu savu dziesmu. Mm. Un man vajag atrast jaunu dziedātāju, un es ilgi meklēju, kur tādu atrast, un re? Atradi. Opera dziedātāji, jā, viņi ļoti labi dzied, jūs dzirdēsiet, viņi ir viena no labākajiem, es jums saku. Mm-hmm. Labi, Dāvid, es zinu, ka tev jau ir pieredze ar Eiroviziju, un tu zini, jā, kā tā gadījās. Dināra, kā ir ar tevi Eirovizija? Šī ir pirmā reize, vai tu jau iepriekš esi iesūtījusi dziesmas? Mm, nē, esmu piedalījusies. Piedalījusies, tu esi? Esmu palīdzējusi piedalījusies ar publiku un... Mm-hmm. Ar Jānis Tībeli. Uh-huh. Pieredze tomēr ir kaut kāda uzkrāta. Zinat tos knifus, kas ir jāievēro, lai labi startētu Eirovizijā? No. Nav gluži, ka Eirovizijā vienkārši pašiem savos koncertos. Īstenībā visas TV šovos ir tā, ka vajag saprast, ka tas nav parasts koncerts. Un tas ir kameras, un uz viņiem vajag strādāt. Tu saproti, tāpat tur cilvēki ir zālē, bet uz viņiem nedrīkst strādāt, un tas ir grūti, kā izpildītājiem. Tu visu laiku strādā uz zāli, un ļoti grūti pēc tam strādāt uz kameram. Nu, bišķi citādāk tas jā, viss ir. Jā, dzīvi cilvēki tomēr ir atpakaļ atdeva enerģija. Jā. Kameras bišķi savādāt. Jā, tas bišķi ir citādāk. Nē, ar situāciju runā ar mehāniku. Kaut gan tur tālāk ir, jā. Dziesma ir angļu valodā. Kāpēc jūs nedziedājāt latviešu valodā? Un arī dziesmas autors... Jūs taču dzirdat manu akcentu, jā? Nē, kā es dziedāšu latviski? Okay, dziesmas autors ir ārzemnieks. Kāpēc jūs neizvēlējāties kādu no latviešu komponistu dziesmā? Pagājušajā gadā mums ar Samantu bija mūsējais komponists Mārtiņš Grunte, okartnieks tāds. Viņš mums ir uzrakstījis to dziesmu. Mēs kopā īstenībā visu to darījām. Bet šogad tā gadījās, ka ārzemnieki mums sūtījuši savas dziesmas uz izvēli, un tā sanāca, ka man bija divas dziesmas šogad, un viena dziesma no divām netika, un tā sanāca, ka tikai duets palika. Nu, nekas. Tad otru dziesmu tu viens pats tie dziedi. Jā. Skaidrs. Un žēl, ka netika, duets. Bet nekas. Jā, tika duets, es ceru, ka mēs tiksim tālu. Bet īstenībā vajag vienkārši ļoti labi sevi uzrādīt vai parādīt, kā pareizi pateikt. Jābūt vienkārši pašiem, kādu mēs esam. Jā. Neko nerādīsim. Vienkārši, ko varam dot, to dodam. Vai jūs esat arī par šovu domājuši? Jā, mums būs šoviņš neliels. Bet būs tas paliks. Nebūs liels, nē. Nebūs, nu, būs vienkārši skaistīs, ceru. Tas, ko mēs saistam ar to, tas arī būs. Ar to dziesmu, ar... to izjūt. Skaidrs. Labi, lai jums veicas, lai jums izdodas un lai ir panākumi. Paldies jums. Paldies. Es labi.